Augstskola ziņo, ka jaunieši atkal grib studēt tiesību zinātnes un komunikāciju un mazāk piesakās tādām studiju programmām kā, piemēram, inženierzinātne. Bet kamēr inženieru Latvijā paliek aizvien mazāk, darba viņiem ir aizvien vairāk. To, kā gudrus speciālistus atrast grūti, izjūt arī uzņēmumā Autonoms. Tur no idejas līdz pat uzstādīšanai top auto pretaizdzīšanas ierīces. Stāstā Eki Inca. Jānis Skujenieks ir inženieris programmētājs. Ja auto zaglis mirkli pēc iedarbināšanas paliek sēžot mašīnā, kas vairs nekust no vietas, tas ir Jāņa un viņa kolēģi nopelns. Viņi mēģina būt vismaz 7 soļus priekšā neliešiem, izgudrojot aizvien jaunas uzraudzības sistēmas auto drošībai. Tā doma, ka tu spēji radīt kaut ko, kas strādā, tas mazumiņš, un kad tu redzi, ka tavam darbam ir augļi, kad rezultāts praktisks tāds, tad tas baigi patīkamā sajūta, un tas lika virzīties tālāk. Ar saviem izgudrojumiem viņi neplātās. Visa drošības sistēma kļūst aizvien sarežģītāka, iesaistot aizvien vairāk jauno tehnoloģiju iespēju. Viena no tām ir arī auto aprīkošana ar GPS. Mēs pielietojam tādas augstākās tehnoloģijas, un tas mēdz viņus atturēt, bet katrā ziņā viņiem izdomā ir ļoti augstā līmenī, tāpēc mēs vienmēr mēģinām turēties pašā priekšā. No visa auto drošībai izgudrotā un saražotā tikai 10% paliek Latvijā, 90% produkcijas Autonoms eksportē. Tumši zili krāsotās valstis šajā kartē rāda, kuru valstu tirgi jau iekarot. Šogad plānā ir Skandināvija un Rumānija. Nākamgad uzņēmums cer ieiet arī Polijas un Itālijas tirgu. Strauji attīstoties tiek meklēti kolēģi Jānim un pārējiem inženieriem. Mēs meklējam cilvēkus, kuriem ir pieredze arī tieši radioelektronikā, kuriem ir inženieru izglītība, kuri saprot, ko nozīmē radioelektronika, kuri saprot, ko nozīmē detaļas, komponentes un kā no viņām var uzbūvēt un kā var uzprogrammēt produktu vai programmas, kuras tiešām strādā. Vakances ir arī citās Autonoma nodaļās. Mēs meklējām cilvēks, kas var pārdot auto uzraudzības sistēmas savā pārdošanas komandā. Tātad iet runa par cilvēkiem, kas labprāt strādā ar tehniku, strādā ar cilvēkiem, kam patīk palīdzēt cilvēkiem un būt noderīgiem. Otrs, ko mēs meklējam, nenoliedzam, ir servisā. Mēs meklējam cilvēkus, kuri nodarbojas ar auto gāzes aprīkojumu uzstādīšanu, jo arī tas ir autonoma virziens, ko mēs darām, un mums vajadzīgi kvalificēti speciālisti, kas veiks tieši auto gāzes iekārtu uzstādīšanu. Uz ritiņiem rubrika šeit ir darbs būs arī nākamnedēļ. Piedāvāsim darbu tiem, kuri gatavi ķert bezbiļetniekus autobusos, tramvajos un trolejbusos. Aiki Insjūras Rītiņš, Latvijas televīzija.